Mums ir 800 cilvēku armija, kas grib, lai uzņēmumi kļūst veiksmīgi. Un tas ir tā īsumā, ko es domāju par to, kas tad ir Cashbackon. Lielākā mārketinga aģentūra pasaulē. Kāpēc man vispār iepatikā šī ideja un kāpēc es aizgāju prom no visām citām lietām, ko es darīju pārdīvas uzņēmums un sāku nodarboties principā filmu laiku tikai Cashbackon un Laikanet, bija ļoti vienkārši. Es vienmēr esmu meklējis kaut kādu organizāciju, kurā ir struktūra visu izveidota, principā, kur tu var paņemt gatavus rīkus un ar šiem gataviem rīkiem jau būvēt savu nākotnes biznesu, kas man dod iespēju jau šodien darboties ne tikai Latvijā, bet 47 valstīs. Uzņēmējiem piedāvājam patērētājs, un patērētājiem piedāvājam uzņēmumos labākus piedāvājumus. Un vēl jau vairāk uzņēmēji var nopelnīt no tā, ka viņi klienti iepērkas kaut kur, jebkur citur. Tādas platformas otras pasaulē nav. Un ar to, ja mēs to attīstam, mēs vēl varam iegūt šo finansiālo neatkarību. Tas vēl nekur pasaulē nav redzēts. Viens no tādiem izaicinājumiem tas, ka šeit ir neierobežotas peļņas iespējas. Bieži vien mēs skatāmies papildus savu darbu, papildus skatāmies iespējams kaut kādā uzņēmējdarbībā, ko mēs varam darīt vairāk. Tad šajā gadījumā cilvēki, kas ir sākuši Laikanet pirms kaut kāda Cashbackon, pirms pusotra gada, ir sasnieguši kaut kādu ienākumu līmeni, kas sastāda virs 20 tūkstošiem eiro mēnesī, bet atbildīt tam apakšā gan iz nav nekādu. Patīk domāt par kaut kādām lietām, viņam patīk pārgulēt uz idejas un tā tālāk un tā tālāk. Un pēc tam tā ikdienas rutīna mūs tik ļoti pārņem, ka mēs bieži vien novirzamies un pazūdam kaut kādās savās interesēs, aizmirstot par pašu galveno. Pats galvenais, kas mums ir dzīvā, mēs gribam visiem labāku dzīvi sev un labāku dzīvi savai ģimenei. Šeit, kopā ar šo te komandu, tas viss notiek un tas notiek ar vienu straujāk. Un nav iemesli īstenībā ilgi gari domāt, jo nav vairs jāpārliecinās, kad kaut kur kaut kas strādās vai tas vispār eksistēs. Šodien tu izejā ārā partneru kompānijas ir, viss darbojās. Ja? Ir cilvēki, kas no otras puses tevi ir gatavi atbalstīt, viss strādā. Šeit ir drīzāk tā, ka ja tu gribi aizbēgt no panākumiem, ja tu gribi būt neveiksmīgs savā dzīvē, tad turies tālāk no mums.